Vārtu starpība un Edvinis Kontreras gūst arī savus pirmos vārtus Eirokausos. Uzmaiņu iznākušais futbolists un tagad Rīga FC fani jau priecājas un arī izcila atbilde tāds trieciens reiz pretī, ka šit bija ielaisti vārtu un kaut kur psiholoģiski varētu būt grūti arī šajā brīdī, kad komanda lielāko daļu otrajā puslaikā uzbruku, bet te par īpratnieku vārdsargu neuzmanību izgaida vārtiem Varga un te no tuvas distances tuvajā stūrī augšējā Antonijas Kontreras izceļās ar būtiem vārtiem. Nu, vārta pirms, mums līdz ar to spēles noslēgumā, bet jāspēlē vēl alī. Tikai, kad ir daudz, tikai ar palinkas otro vārtu.